Turpinam ceturto Coffee & TV un Ļeņingradas skobīgi rīkoto impulsko interviju ar grupu Double Steals. Tagad jautājumi no publikas. Pirmais jautājums no Herbes. Herba gribēja, lai jūs mazliet smalkāk izstāstat savu pieredzi ar Ungārijas festivālu Ziget, kas ir arī viens no viņa iecienītākajiem festivāliem, kur viņš pats ir kā apmeklētājs bieži pabijis, bet tie ir kā grupa. Izstāstiet to savu ceļu, kā jūs izbraucāt, nonācāt tur, kāda ir sajūtas, nu visu, kā grupai spēlēt pasaules līmeņa festivālā. Turklāt jūs esat tikai otrā grupa no Latvijas, prāta vēdra bija pirmā, kas šajā festivālā ir spēlējuši. Nu jā, to ceļazīmi mēs ieguvām Baltijas mūzikas konferencē, un tajā sakarā mūs uzaicināja tagad uz turieni lidot. Un togad pirmo gadu, ja nemaldos, viņiem bija tāds skatuves koncepcija kā Austrumeiropas skatuve. Nu, tad mēs bijām it kā tie Austrumeiropas pārstāvji uz tās skatuves. Pasākums, protams, grandios liels uz tās pussalas, jā, vai salas sanāk. Un, nu, spēlē lielu pasaules mākslinieki, kas tur vieglāk ir nosaukt, kas nav bijis, nekā kas ir bijis, jā. Un, nu jā, pieredze bija riktīgi liela tādā pasākumā piedalīties arī no tāda menedžmenta viedokļa. Tu redzi, kā pasākums tik liels, jā, ar tik daudziem pasaules slauniem māksliniekiem, kā aizkulisēs notiek visu menedžmenta darbību. Tikām uzņemt arī ļoti labi, protams, neiztrūk arī ekskursijas. Taksisti gan čakarē, jā, ja ar vienu taksi tu aizbrauc pa, no sērijas pa 5 eiro, tad ar otru pa 15. bet nu, pieredze pozitīva, jā, par to pasākumu. Galvenais pats koncerta sākums bija diezgan amizants, jo mēs sākām to koncertu uzstāšanos ar Kick Out The Jams, skaņdarbu no otrā studijas albuma. Un Jā, un to dzied Reinis, un ne šis Reinis, ex-Reinis. un tikko kā viņš sāka dziedāt šo te koncertu pirmās zilbes, viņš sākot dziedāt ar kāju, uzkāpa uz vadu. Uz kā vadu? Uz sava mikrofona vada. Un mikrofonu kā vilka, tā visu sērdī zilbā. un viss koncerts vienkārši sākās. Nesākoties, izārdīja čalas mikrofonu vienkārši. Es saprotu, nospēlē grupu koncertu stundu ekspresīvā brīdī, tu nosvied mikrofonu, un viņš pat nebija iededzis Olimpijas, Olimpa lāpu, lai sākt koncertu. Tā kā, jā, nu pāris tādi ekscesi arī interesanti. Bet, nu, teiksim, jūs bijāt tur, viens ir tas, ka publika, nu publika lēkā parasti grupa ir puslīdz labi pie visām grupām. Bet tā tīri tas, ka, teiksim, producenti, menedžeri, kaut kādu labelu pārstāvi, kāds ir tas reālā iespēja ar viņiem sakomunicēt tur un panākt kaut kādu reālu rezultātu? Nu, bija pēc tam uzaicinājumi arī uz citiem festivāliem. Tas ir tas pozitīvais, ja, kad uzstājies tādu mērogu pasākumā, ka tev ir iespēja dabūt ceļazīmi uz citiem pasākumiem, uz citiem festivāliem. Ar leibliem ir tā, ka principā mēs jau tajā brīdī bijām saistīti ļoti cieši ar Latvijā esošajiem. Un līdz ar to, nu, tas īsti tajā brīdī mums bija ierobežotas iespējas kaut ko mainīt. Bet festivāls mēs dabujām, kas attiec Polija, Čehija. Tā kā noteikti katrā festivālā tu pavelc līdz vismaz vēl divas valstis. Jā, kurās tu pēc tam vari spēlēt. Kas ir vēl tie festivāli Polijā un Čehijā, kur jūs esat piedalījušies? Polijā tas bija kaut kas līdzīgs tipa jaunajam Vilnim, kur bija jaunie izpildītāji, tā kā dziedāja, un mēs tur bijām viesu statusā. Un Čehijā mēs spēlējām savukārt klubā, ja es nemaldos, Ne. Akropoli, jā. Tas ir Prāgā klubs, kas ir respektīvi kaut kāds, teiksim, vietējām grupām nesasniedzams. Nu, mēs to nezinājām, ka mēs tur spēlējām tajā klubā, ka tas ir kaut kas, nu, tāds, ka tur cīnās grupas, lai tiktu spēlēt. Un tur viņš varās vaļā 6:00 vakarā, varās ciet, laikam pat 2:00 varbūt, vai kā viņi tur, nu, kur viņš tur Čehijā
kā mēs uzzinājām, tā kluba dzīve tādā bišķi, nu, bišķi mierīgā. Atšķirās stundas. Jā, mentalitāte atšķirās, bišķi, viss ir daudz mierīgā. Un līdz ar to, jā, nu divi pasākumi tādi, tādi, teiksim, kur tu uzreiz tiec iekšā jau lielu mērogu prestižās vietās spēlēt, tas bija spēcīgs atspēc. Satusējām ar Latvijas vēstnieci. Jā, mēs pat braucot uz Čehiju, mums bija tā, ka tikāmies arī ar Latvijas vēstniecību Čehijā. Viņi mūs uzaicināja pie sevis ciemos uz apartamentiem, uz vēstniecību. Tā kā atstājām Čehijas vēstniecībā, tur viņiem ir goda grāmata, tātad, nu, visi. Ciemiņi, kas ir uzņemti, atstāja tā kā savu ierakstu, un arī, ja sanāks kādreiz tur būt, ciemoties vēstniecībā, pašķiriet atpakaļ, un tur mēs būsim nodoši arī savu vēsturisko sveicienu. Turpinot festivāliem, Anna jautā, kā jūs vērtējat vasaras festivāla kultūru Latvijā? Nu, varbūt tā ir pietrūkst, ņemot vērā jūsu pieredzi arī ārpus Latviju. Pietrūkst. Man liekas, ka tā kvalitāte tieši ir augusi. Es negribētu teikt, ka kaut kas pietrūkst, tāpēc agrāk varbūt tie visi festivāli bija diezgan lokāli. Vietējās grupas un viss pārsvarā. Tad, teiksim, pēdējos gadus mēs redzam, kad šajos festivālos uzstājās jau tiek drosmīgi aicināt ārvalstu mūziķi. Jā, mēs zinām, kas ir bijuši. Šogad mums būs H-Blocks, pagājuši gadu bija Gono Apes, bija Muse, jā, tieši tikai runājot festivālos, jā, es nerunāju par individuāliem konceptiem, arēnā Rīga, piemēram. Tā kā ir palikuši diezgan starptautiski, tie, teiksim, festivāli pēc būtības ir auguši, jā, es negribētu pat teikt mīnusi, nu, skaņas ziņā un tīri, nu, uzstāšanās komforta ziņā, kas ir labākie festivāli grupai Double Festivals Latvijā? Komforta, mēs bijām ļoti pozitīvi pārsteigti aizbraucot uz Čehiju. Tu arī biji Čehijā, Viktor? Kas tev patika? Basa aparats. var cekot, nu kā, grupa sastādot tehnisko raideri, kas ir tā kā prasību sarakstiņš, jā. Ko vajag uz skatuves, jā. Tā tehniskais raiders. Nu, var sakot, mēs var raiders sastādot, mēs tā kā vienmēr rakstam tā kā labāko variantu, ko tā kā man vajadzētu, nu tur no sērijas, nezinu, nu, nezinu, X7, ja, BMW, bet nu es, nu, ar Opelīti arī var nobraukt tajā gabalu. Bet tā bija vienīgā laikam reize vēsturē, kad mums uzlika visu, ko mēs paprasījām. Marka bija tā kā, nu kā Strahovka paņēmis līdzi savu mesu, nu tas high-end, nu, kombis dārgais. Jā, un nu, es to saku es tā, ka tu sev asti necel. Un reāli viņu nevajadzēja ņemt ārā no keisa, jo tur viss vienkārši bija. Jā, tā, Čehijā bija, atbildot jautājumu, jā, tad viena no retajām vietām, kur pilnīgi viss bija nodrošināts pats skaņotājam zāli. Bija vienkārši gigant. Pat skaņotājiem zāli stāvēja uz pults, kas bija ierakstīta raideri. Nu kā joks. Jā, bet reāli bija. Jā, viņam bija, laikam, sarkanais madliks, jā, paciņa un Malboro cigaretes, zālīti vakarā. Viss bija pat līdz tādam līmenim nodrošināts. Kāms jautā, no kurienes iekavās tā godīgi sakot vēl patiesāk albuma nosaukums? Nu, banāls, respektīvi. Kurienes šis banālais nosaukums ir? Vēl patiesāk tas ir kompozīcijas nosaukums, izrietot no dziesmas teksta. Tāpat kā pirmo albumu sauc Zilais Valis, nu, tas nevienam nerada banālas asociācijas, kāpēc ir tik banāls nosaukums, varbūt tāpēc, ka dziesmas sauc tā albumā. Un tāpat arī, teiksim, ir, nu, ja mēs pavērosim arī, nu, tas ir viens no populārākiem variantiem, kā popularizēt albumu, ir caur dziesmu, jā, caur singlu. Kozmens jautā, kam tika veltīt dziesma Zilais Valis, un ir konkrēts cilvēks arī, un vārds, un storijas, tu varbūt izstāsti. Sākumā tas bija viens personāžs, kam tika it kā veltīts, tur bija cilvēka vārds, jo viņš ir gējs, teikšu, ka tev, principā tā dziesma bija loģiski, nu, tur nevar radīt nenopietnu dziesmu nopietnā vidē, ja, nu, tas viss bija balstīts uz prikolu. Un tas prikols vienkārši ir aizgājis tālāk, bet nu sākotnē, jā, tas tika adresēts tā kā vienam
un loģiski nedziedās par neliksi, jo viņš ir tā cilvēka vārdu, tad vienkārši tev uz ielas atspārdīs visi Pēteri, piemēram, jā. Nē, vienkārši tā tīrī. Nu, vārds sakot, zilais vals ir veltīts tev. Bet intervijā jūs, piemēram, pilnīgi atklāti pateicāt, ka Juris Millers ir p***š un gribēja nofučēt jūs tur plikus un ka iedev 50 lātus vēl kam tur bēnīt. Nu, un tad jau tas tā normāli. Tas bija spēcīgi, jā. Toreiz es atceros aizsvilās mūsu grupas basists, ex-basists Čikijs, jo... Ja es pareizi atceros... Tas pēc tam vēl bija publicēts pēc... žurnālā Popcorn vai sīrups? Vai puf? Vai puf vispār, jā. Vienkārši tas izteikums bija tik maksimāli ekspresīvs, tāpēc, ka mēs netika domāts, ka, teiksim, tīņu žurnāls... Kaut ko tādu reāli arī... Publicēs. Jā, līdz ar to tur gāja čērņa vaļā tajā intervijā. Un tad, teiksim, tā... Tas apvainojums, jā, tā kā izteikums par Juri. Beigās jau viņš to tāpatās uztver kā humoru un tā tālāk. Un es gan nezinu, kādas viņam attiecības tagad ir ar Čiki pēc tik spēcīgiem vārdiem. Bet katrā ziņā mums ir pozitīvas savstarpējās attiecības. Un ja es nemaldos, tad tas izteikums bija kaut kāds tur ierosinājums šim pasākumam bija. Es zinu, ka mēs braucām no muzikālās bankas. Un divi no grupas Double Face Teals biedriem ex-biedriem tika nofučēti benzīntākā statoils ar plīgām pēcpusēm, kas pēc tam fotogrāfijas izpausmē bija uz vakarziņu vāka visā Latvijā. Un laikam no tā nāca šis te teiciens, jo Juris Millers bija vakarziņu tā kā galvenais redaktors un līdz ar to bija tāds dusmīgais Čikijs. Kas vēl tie skaistos vārdiņus Jurim... Nav ko pliku dirs rādīt. Nav ko pliku. Kāms jautā, vai skolā ir gadījies sagāst kādus podus, atsaucoties uz Dagmāras klipu, un es savukārt gribētu vēl pēc tam pajautāt arī, to es pēc tam pajautāšu. Skolā es biju, teiksim, ja mēs vispārīgi runājam par skolu, es biju klusais tips. Teiksim, nu neviens nevarēja iedomāties, kad man garāžā ir, es spēlēju grupā un vēl dziedu, un tad, kad parādījās pirmās dziesmas vispār, this is crazy, tad esi... Tu hokeju nodribojies? Nu, hokejs, jā, hokejs man bija pirms mūzikas, 7 gadus kaut kur bija aktīvs hokejists, un tad, zin kā, apnika mīcīt bortā kolēģis. Un pārgājis to mūzikas sfēru, nu, tad par to skolu un par Dagmāru, jā, klipu filmēšana notika Ādažu vidusskolā. Un interesanti filmēšanas tajā brīdī bija tas, kad Ādažu vidusskolā tika celts peldbaseins. Un viņš vēl tā kā nebija atklāts, mazliet parunājoties draudzīgi ar skolas apsargu. Mēs atklājām peldu sezonu Ādažu vidusskolas baseinā. Ai, kā piesmējāt. Jūsu viedoklis par to, kā bērni 10 līdz 14 gadu konkrēti ir minēts. Jūs man dzied līdzi grupas necenzēto dziesmu versijām. Savu draugu izdrāzes, jo viņš ir gejs, jo taču mēs tralalāmai ding ding dong. Shotgun jautājums. Kāds nespēc, kāds bija jautājums? Vai tas ir normāli? Jūsu viedoklis. Mūsu viedoklis. Par šo tie, ka bērni dzied necenzētās dziesmiņas. Jā, un tu vari izstāstīt to gadiem pa skolu arī. 10 līdz 14 gadi jūs ņegāties? Kas uzdod jautājumu? Shotgun. Vai shotguns ir saticis kādu 10 līdz 14 gadus vecu bērnu pēdējā laikā jautājums ir? Es neatceros ko. Es varu cikot stāvu pie savas fakultātes. Un... Tas jau bija pirms kaut gadiem diviem. Stāv pie savas fakultātes mierīgi, tā kā, nu, elpoju svaigu gaišu un neko citu. Un pienāk tā, man kaut fakultāte tā kā uz visu vēl žils, tur ir bišku tālāk viena skola, tā kā, nu, vidusskolniekiem, un tad bišku uz apakaļ ir kaut kāda vēl mazākiem bērniem, nu, bērniem skola. Un pienāk tāds, nu, man līdz vienkārši šējenieki, napi virs nabasčalis, un krieviski man prasa cigaretes, nezinu, kāpēc viņš domāja, ka man ir. Es viņam tā kā, nu nē, es nedošu, tā kā, viņš man vienkārši tik tā, nu, ar tādiem trīsstāvīgiem vārdiem, tā kā,
atbildēja, izteica neapmierinātību un nesaprašanu par manu nedalīšanos ar viņu. Jā, ar lietām, kas man nebija. Ding, ding, dong, un tralala. Ka tas viss, ka tie ir tikai ceriņi. Jā, tie ir ziediņi. Tā, ka, nu, lai šotgans nomierinās. Jā, un tad, kad mēs, teiksim, mums ir arī bijusi akustiskā skolu tūra, teiksim, otrā albums kontekstā. Un tagad mēs dziedam dziesmiņu Zilais valis, lai nav pārpratumi. Tas bija trešā? Tas ar Viktoru taču bija? Nē, pirms tam vēl jau bija tūras. Mēs parasti to vietu nedziedam. Un tad, lai nodzied... Jo viņš ir. Jo viņš ir. Mēs neko nezinām. Mēs neko nezinām. Tad visi bērni. Visi bērni. Kēs! Mēs neko nezinām. Nu kā? Tieši tā. Politiski korekti. Jautājums vēl viens no Shotgun. Vai dziesmē par skolotāju Dagmāru ir kāda saistība ar savu laiku populārās tīņu grupas Bastards? School for. Nē. Man patika Bastards arī. Nē, nav nekāds inspirations. Nāc. That's what I go to school for. No. Ok. Beidzamais jautājums. Āmja. Kāpēc dziesmā Krokodils ir tāda diskriminācija pret dzērušām sievietēm? Diskriminācija. Kur nav diskriminācija? Jā, kur nav diskriminācija? Mēs katrs savā brīdī esam bijuši diskriminēti. Kāpēc viņš diskriminē mūsu krokodīlu pret mūsu pret kaut kādu nostāju? Šī dziesma, jā, ir vienkārši īss atspoguļojums kaut kādā, teiksim, nu, konkrētā Tucsona brīdī. Un dziesma ir jā, nu par meiteni, kurai patīk doti ballēties. Krokodīlā, nu es nebiju tagad, bija krokodīls jā grupā, un sanāk, bet es, nu, sakoju līdz grupas aktivitātēm, es tā kā fanoju, un bija uzaicinājums uz klipa filmēšanu, tā kā, nu, varēja pieteikties tīri tā, un jo, nu, varu, kāds nezinu, tas klips filmēts ir Markas mājā. Istabā, pirmā stāva. Jā, nē, virtuvē arī bija. Virtuvē, kur tā meitene uz galva sēž. Jā. Un es tajā klipā esmu, es tā kā atnācu to filmēšanu, kaut kādās divās, trijās epizodēs mani redzēt var. Nu, es neesmu pazīstams vai tā, bet nu, tāds interesanti epizodi, kas esmu jau tajā pirmajā klipā. Paldies, Double Face Steals, un noslēgumā gribētos palūkt no jums kādu akustisku performansu. Ok, dziesma ar nosaukumu Mona Lisa. Ir tās gabaliņš jauns. Domājies, ka būs iekšā arī 4. Studijas albumā. Šinī brīdī visi mēs desojamies. Nu, ko tu trako? Man atkal sēko ar tevi lepotos par Šēloks Holmes. Tava vīna glāze un viena kurpe peldru šķītes, tās tev nepiestāv. Sorry, atvaino, tu nesi mana Mona Lisa. Jump. Sorry, atvaino, bet tu neesi mana sapņu dīva. Šis stils un mode, tavs alter ego nomērķēts un gatavs šāvieniem. Tu spiego mani un atkal zvani, profils šis tev kaut kā nepiestāv. Jump. Sorry, atvaino, tu nesi mana Mona Lisa. Jump. Sorry, atvaino, bet tu nesi mana sapņu diva. Nesi. Oh no, baby.
Paldies, ar jums kopā bija grupa Double Face Deals. Paldies, paldies, Džeki. Nākam nedēļ šajā pašā laikā pie mums viesosies Roberts Gobziņš. Tā kā būsiet ļoti gaidīti ciemos pie mums.